Esiet sveicināti no Latvijas lieliskākās pilsētas Daugavpils. Šodien notiks Optibet Hokeja līgas pirmā spēle Daugavpils ledus hallē, kur savā starpā tiksies Hokeja klubs Dinaburga un Hokeja skola Dinaburga. Tad Dinaburga klubās iziet no aizsardzības zonas. Un šeit izgājiens. Piespēlē un vārtī! 1-0! 1-0, Hokeja klubs Dinaburga izvirzās vadībā. Lielisks pretuzbrukums. Manuprāt, pēc šuras piespēles. Mēģinam met partnerus. Metiens tiek nobloķēts un jau Dinaburga skrien pretuzbrukumā. 2-1, 3-2. Lielisks metiens. Un Hokeja skolē uzbrukums 3-2 metiens. Tiek nobloķēts. Uzmetiens Slavinskis un šeit uzgājiens. 1-1. Un Rolovs atkal glāb savus vārtus. Un Hokeja klubs Dinaburgas teica uz priekšu. 20 metlēts ripa un 2-0! 2-0! Šeit ripa atlēts uzmetiens. Nē, to mēs par kājām. Manuprāt, avotiņš, ka neizskāra ripa un vārta autors ir Māris Liščovs. Ripa nenonāk un jau kaut kas to arī ir bīstams pretuzbrukums. 3-1 un 2-1. Tiek pārspēc Slavinskis un viņu pārspēja Hokeja skolas Rīgas hokejists Rinalds Mārtiņs Vetkevičs. Tomēr Hokeja skola Rīgas teica uzbrukumā. 2-2. 20 sekundes līdz vairākuma beigām. Hokeja skola Rīga realizē vairākumu un rezultāts uz tabulā kļūst 2-2. Vairākas reizes maina kontrolu. Un šeit Slavinskis labi glāb komandu. Varbūt tās jāmetiens bija vairāk pa vārtu vidu. Šeit uzbrukums bīstams. 3-2. Tomēr Slavinskis tiek pārspēc trešo reizi šajā periodā. Likās jau, kad neizdosies izdarīt metienu. Tomēr kaut kādā veidā ripā izslīd cauri aizsarga kājām un tur jau viens no Hokeja skolas uzbrucējiem ieraida ripu. Tomēr neizraida ripu no savas zonas. Un varbūt tagad bīstams momentiņš. Dinaburgas sāk izskatīties kaut kas pēc tā, ko mēs redzējām pirmajā periodā. Bet atkal bīstama kļūda un rīdzinieki 1-1 Slavinskis. Un varbūt tagad bija. Atgriežas rīdzinieka aizsardzības zonā. Metiens. Kāpēc tos rīdzis pret uzbrukums 2-1. Un rezultāts plus 4-2. Pret uzbrukumā kāpēc to rīdz dodas 2-1. Slavinskis tiek pārs pēc 4. reizi šajā spēlē. Tur nedaudz labāk izskatās kāpēc tos rīdzis komanda. Labs metiens, Rolovs darbībā, vēl viens metiens un Rolovs neredz, kur ripā. Cīņa, tomēr tiesneši aptur spēli. Tā, ka izdina būt uzbrukums. Šobrīd bez metiens. Uzmetiens un vārtī! 4-3! Sergejs Pečura. Minūte un 44 sekundes līdz trešā perioda beigām. Samazina vārtu. Rezultātu starpību līdz 3-4. Slavinskis dodas smalā, sestais Pečura dodas laukumās. Kā sestais spēlētājs? Vēl 10 sekundes. Ir nepieciešams metiens. Bet Hokeja skola raida ripu un vārtī. Sekundi līdz spēles beigām. Hokeja skola Rīga
spēlētājs. Otto Pauls Peļakovs gūst piektos vārtus. Kā rezultātā Hokejas skola Riga ļauj svinēt uzvaru ar rezultātu 5-3.